Visu nakti dzēries atkal. Bija tās kā zirgs ar ragu pierē. Iztālojies, kā šeit varētu būt. Kā Šveicē. Sveicināti mūsu mājās. Nu, pagi, nu neuztraucies. Tikko tas viss būs mūsu, mēs tiksim vaļā no šitiem ērmiem. Un nekādu čiplokus. Čiplokus es nepanesu. Sveiki! Vai jums šķiet, kas dzīvē ir galvenais? Nu, sieviete. Eglīša kungs. Redzēju. Mums pasēja, jūs varētu grāmatu uzrakstīt. Sanāca taču viens jautrs gabaliņš, nu? Es jau arī varētu, bet man sirds gurst. Es interesējos par šā novada nostāstiem, leģendām un... Puģīt, dēriņ. Mums smalkākā dzīve visā pagastā. Jūs zināt, kas tad rakstīts? Kaut kādi konjaka marka, frančmēle. Es glābu jūs no dēmona, virza. Atriebes asmens, atriebes asmens, atriebes asmens, mani debesīs, nesīs! Kā tu esi